kā nu, tikai šī tās vajadzēja raustīti mums, jo tās mēs neredzam. Un mēs vēl neredzam, šito mēs neredzam arī. Jā. Tā, dots kubs. Apakšējo skalni apzīmēsim ar A, B, C, D. Un augšējo ar A1, B1, C1, D1. Un uzdevums ir sekojošs. Uzdevums ir sekojošs. Konstruēt vektoru sekojošu A1, A, tad viena summas vektori. Konstruēt A1, A plus A1, C1. Plus BA. Plus BA. Konstruēt šādu vektori. Jāsaka tajā zīmējumā iekšā. Atkal ļaušu padomāt pašiem. Nu, kas grib, var vienkārši nospiest. Tas atkal nekavēšu laiku. Kas grib, nospiest stopiņu un mēģina uzzīmēt un konstruēt paši šo vektoru. Ja, un atgriežas pēc tam nospiežot start un pārbaudot, vai ir sakritis. Tad es darīšu pakāpeniski. Tad vispirms padomāsim, ar ko vienāds būs A1A, tad pēc tās asociatīvās īpašības. Vispirms var saskaitīt pirmos divus. A1, C1. Lai viņus saskaitītu un konstruētu šo divu summu, ir vēlams viņus atzīmēt tajā zīmējumā. Tad A1A, A1A mums ir svarīga tagad secība, kas sākas no A1, šeit ir sākumpunkts, un aiziet uz A, tad šeit iet būtiņu uz šit leju. Un A1, C1. A1, C1, kas iet šeit pa augšu. A1 sākumpunkts, C1 galapunkts šeit. Un tagad vajadzētu mēģināt saprast, kas ir šo divu vektoru summas vektors. Summas vektors. Tad var šeit izmantot abus metodus, gan trīsstūri, gan paralelogramu. Tagad padomāsim, kurš tad mums šeit derēs. Jā, tātad mums šajā gadījumā šie abi divi vektoriņi sākas no, iziet no viena punkta. Jā, tad tas bija tas, atceramies šitos variants, iziet no viena punkta. Un ko tad mēs darījām? Tad mēs taisījām to paralelogramu. Un tā diagonālīte bija tā summa. Tad šeit arī mēģināsim no šiem diviem vektoriem, A1A un A1C1, konstruēt paralelogramu. Atkal varat nospiest pauzīt, kas grib, un mēģināt izdomāt paši. Bet tad es turpināšu. Tagad mēs izmantosim ko? Kad kuba dažādas īpašības. Kubam pirmkārt visas šķautnes ir vienāda garuma. Es domāju, ka visi šie vektoriņi, kas te ir uz šķautnēm, viņi ir vienāda garuma. Plus viņām tur visas tās, piemēram, sānu šķautnes savā starpā ir paralēlas. Tas nozīmē, ka šim A1A, kas te veidosies, man vajag no kā mums bija no tiem gala punktiem, mums jāzīmē tie tās paralēlās malas. Tad no šī gala punkta paralēla malas šitam ir vektoriņš šistem, vai ne? Šis. Savukārt šim vektoram paralēlais būs, tas ir augšējās skalbas diagonāli, tad apakšējās skalbas diagonāli. Rekar ir mūsu paralelograms. A, A1, C1, C. Tagad, lai dabūtu viņa summas vektori, mums vajag vilkt diagonāli no tās kopējā sākumpunkta. Kopējais sākumpunkts bija šeit, un diagonālī sanāk A1, C, A1, C. Tad šis sanāk A1, C mums. Tātad, tagad varam atgriezties šeit. Tātad pirmos divus esam saskaitījuši, esam ieguvuši A1, C plus BA. A1, C, tas ir tas, kas mums tur ir novilkts. Varbūt man arī vajadzēja citu krāsu, lai ir labāk redzams. A1, C. A1, C un tātad mums tagad vēl viņš jāskaita ar BA. Kur mums ir BA? BA mums ir rekur. Ar BA.
Nu, atkal, lai šos kas skaitītu, mums vajag vai nu trīsstūri likumu vai paralelogramu likumu. Tātad mums vajag šos divus vektorus, nu, brīvi pārvietot, cit pa paralēlām, paralēlo pārnesi, tā, lai sakrīt, tātad vai nu abi divi sākuma punkti iziet no vienas, vai arī, nu, kāda gala punkts atrodas otra sākuma punktā. Tā, mēģinām tagad padomāt. Nu, es laikam taisīšu trīsstūru likumu, jo BA šai gadījumā ir vienāds ar kuru vektoru? Viņš ir vienāds ar CD, ar C1, D1, bet viņš ir arī vienāds ar B1, A1, jo šis ir kvadrāts. Ne? Tātad viņam ir paralēls malas un vienāda garuma. Tātad es te varu turpināt. Es varbūt uzzīmēšu šeit. Ka tā kā... Kā piezīmīti, tā kā A, es atvainos, BA ir vienāds ar B1, A1, tad šito var uzrakstīt kā A1, C plus B1, A1. Un mums tā ir veidojas, redzam, te ir sākuma punkts, tad aiziet pirmais vektors un plus otrais vektors. Atkal mēs izmantosim, nevis atkal, bet mēs izmantosim tagad to komutatīvo īpašību, kā mēs varam mainīt vietām. B1, A1 plus A1, C. Un kas to mums sanāk gala rezultāts? Gala rezultāts mums sanāk no tā pirmā vektora sākuma punkta, viņš te aiziet līdz otrā vektora gala punktam. Tātad šeit, re, kur ir gala rezultāts, B1, C. B1, C. Ja es īstenībā to varēju izdarīt arī pat nestoties uz zīmēm, vēlreiz stāstu, tad svarīgi trīsstūru likumā, lai šitie pirmā vektora otrais gala punkts, tad pirmā vektora gala punkts sakrīt ar otrā vektora sākuma punktu, un tas summas vektors sanāk kas, ka to A šito vidēju es vienkārši izsītrojam, paliek pirmais no pirmā un otrais no otrā, ja B1, C. Ja, kas arī šeit bija rezultāts. B1, C. Jā. Jā, tad manā risinājumā, vai arī pat tas ir grāmatas risinājums, jā, viņi tur darīja mazliet citādāk ļoti labi, viņiem sanāca, ka summas vektors bija A1D. A1D, bet ja mēs paskatāmies, protams, ka tas ir viens un tas pats. Vai ne, jo viņi ir paralēli. Un viņi arī vienādi garumi, jo tās ir sānu skaudņu diagonāles, ja, kas kubam visas viņas ir vienādas. Sanāk viens un tas pats. Labi, apakšu virsrakstiņš. Tātad šī bija vienkārša vektora saskaitīšana, tagad ņemsim ļoti specifisku vektora saskaitīšanu, kolineāru. Pie reizes atkārtosim, kas tas tāds bija. Kolineāru vektoru. Saskaitīšana. Kolineāra vektora saskaitīšana. Pirmais gadījums. Tad kolineāra vektora bija tādi, kas atrodas uz paralēlām, vai uz vienas vai uz paralēlām taisnēm. Tad ņemsim divus vektoriņus atkal kaut kāds. A, un tad ņemsim gadījumu, kad kolineārajā gadījumā divi veidi, tad vienādi vērstu un pretēji vērstu. Kas mums, un pirmo ņemsim vienādi vērstu. Šito dzēsīšu nost, jo man te vajadzēs vairāk vietības. Un es tagad gribu viņus saskaitīt. Pēc trīsstūru likuma idejas mēģināsim, ja? Bet tu redzēsiet, ka nesanāks tas trīsstūru likums, jo... Kas tagad ir? Man vajag, lai trīsstūru likumam, vai man vajag, lai otru, un es meklēju, tad A plus B mans jautājums. Man vajag, lai otrā vektora sākuma punkts sakrīt ar pirmā vektora gala punktu. Tad, ko es tagad daru? Es paralēli pārnesu vektoru B, tad uz augšu sanāku un pa labi. Tā, ka tas sākuma punkts, viņa sākuma punkts sakrīt ar šo, un iet šeit tālāk. Tā kā viņa ir kolineāra, tad viņa sanāka, uz vienas taisnes šeit. Ne? Šis ir vektoriņš B. Un tagad mums te neveidojas trīsstūrs, jo viņi ir uz vienas taisnes. Bet ideja būs tā pati.
tam trīstu likumam bija kāda, ka sāku, tas gala rezultāts ir pirmā vektora sākuma punkts, tad pirmā vektora sākuma punkts ir šis, un otrā vektora gala punkts ir šis. Tad sanāk, ka viss šitas ir A plus B. Tad, lai saskaitītu kolineārus vektorus, kur ir vienādi vērsti, man atliek vienkārši pielikt vienu otram galā, un tas kopējais garums sanāk tas summas vektoriņš. Ja, tik nekas pārāk sarišķīts. Otrs. Ņemsim to pašu A. Bet B ņemsim mazliet citādāk, B ņemsim tikpat garu, piemēram, bet uz otru pusi vērstu. Un mans jautājums atkal būs, ar ko šeit vienāc A plus B? Varbūt šeit es, tad būs bišķiņi sarežģītāk, tāpēc es zīmēšu atsevišķi. Tagad kāda ir ideja? Es ņemu vektoru A, tad es ņemu vektoru A, tad lai viņus saskaitītu pēc tā trīstura likuma, tad man B sākumpunkts, B sākumpunkts ir jāliek A galapunktā. Tas ir šeit. Tad tas ir šeit. Šeit es lieku B sākumpunktu, un tagad paralēli pārnesot, man aiziet viņš pa kreisi, tātad viņš iet šeit un nonāk kaut kur šeit. Ja? Tad sarkanais ir B. Tagad, kamēr es padzēšu otru pusīt, mēģiniet pēc loģikas izdomāt, kur tai zīmējumā parādās A plus B. Un atliekam viņu. Sapratām? Es ceru, ka jā. Jo tagad tā ideja tāpat, tas summas vektoriņš ir kur? Viņš sākas A sākuma punktā, kas ir šeit, un beidzas B gala punktā, kas ir šeit. Tātad šis ten ir A plus B. Šis mums ir A plus B. Tā, labi. Ķeramies pie uzdevumiem no grāmatas. Es te sarakstīšu 1.9c, 1.10a, 1.11d un e un 1.12a. Un 1.12a. Viens deviņi C. Uzzīmēt trīs nekolineārus vektorus. Tad nekolineāri ir tādi, kuris nav uz paralēlām vai vienas taisnes. Tas ir ne tādi, kā tikko mēs zīmējām. Tā, lai to summa būtu 0 vektors. Nu, tie, kas labi sakoja līdzā, tiem šo uzdevumu nebūs grūti izpildīt, jo mums kaut kas līdzīgs bija. Vai ne? Tātad idejas mums vienkārši tie visi trīs nekolineārie vektori ir jāsavākt pa trīs stūri. Ja, tad šeit A, šeit B, šeit C. Tā, lai pirmā sākuma punkta sakrīt ar trešā gala punktu, kas ir šeit. Vai ne? Tik vienkārši. Viss. Tā, 1.10, te gan bišķiņ sarežģītāk, bišķiņ vairāk jāpadomā. Tad vienkāršot izteiksmi. Vienkāršot izteiksmi sekojošu. Vektors AB plus EC plus FD plus BE. Nu, tie visi vektori. Un plus DF. Tad vienkāršot šādu izteikšanu.
kas grib atkal nospiešu stopu, mēģina paši. Tātad šeit atceramies to, ka mums ir komutatīvā īpašība, ka mēs varam mainīt vietām jebkuru. Ja? Tad, lai saskaitītu, un piemēram, pēc trīs tur likuma, mums vajag tā, lai tā viena vektora gala punkts sakrīt ar otru vektoru sākuma punktu. Kas vienmēr, piemēram, A, B un E, C, es īsti nevar saskaitīt, jo šitie nesakrīt. Ja? Vajadzētu sakrīt šitie. Bet tad skatāmies, kas mums ir, ko mēs vajadzētu apmainīt. Nu, mums vajag, lai pirmā vektora otrā koordinācija, otrais punkts sakrīt ar pirmo punktu otrajam. Tas ir ar šo. Tad es te varētu pārnest, ka AB plus BE. Un šitos jau es varētu saskaitīt. Varbūt mēģinam uzreiz turpināt līdzīgā veidā. Ko man vajadzētu ņemt nākamo? Šeit tikai vektorniņš uz otru pusi. Nākamo man vajadzētu ņemt to EC, jo šitā vektora otrā korna, otrais punkts sakrīt ar šito. Tad plus EC. Tā, tad mēs esam izmantojuši šo, šo un šo. Tagad mums vajadzētu tādu vektoru, kuram pirmā koordināta ir C, bet mēs redzam, ka diemžēl mums tāda nav. Tātad neko darīt. Tad rakstām vienkārši pa atlikušos, kas tur ir FD, nākamais, un plus, re, kur smuki sanāk, vai ne, kas sakrīt DF. Sakrīt šitas ten ar šo, tos arī mēs varēsim saskaitīt. Un tagad domājam, kas tur ir. Tad AB sumējot ar BE, mēs iegūstam vektoru, tad tas vidējais pazūd un paliek AE.